Mīļie draugi, kā jau parasti sākumā neliels atgādinājums un brīdinājums, ka arī šo meditācijas vakaru mēs filmējam, ierakstam, un ieraksts būs pieejams mūsu draudzes mājaslapā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Es ceru, ka mums visiem ir bijusi veiksmīgs šis laiks, šīs nedēļas, kurā mēs netikāmies, kurā mēs kopīgi svinējām Lieldienas svētkus. Un šovakar mūsu kopīgām pārdomām, Es vēlos apstāties pie tēmas, kuru faktiski jau ieskicēju dažās iepriekšējās reizēs, bet vēl no cita aspekta šodien gribu par to parunāt, proti par to, kā tad šis konkrētais garīgais ceļš, kuru mēs šeit mācamies, meditācijas ceļš, kā meditācija palīdz mums, vai kā viņa var kalpot kā instruments, priek tā, lai mēs piekļūtu, tā pa īstam piekļūtu, tā pa īstam izjustu, vispār to realitātes daļu, ko mēs kādreiz saucam par garīgo pasauli. Man liekas, ir vērts vēlreiz un vēlreiz mums kopīgi apdomāt šo tēmu, kas tad vispār ir tā saucamā garīgā pasaule. Tāpēc, ka atkal un atkal vismaz es saskaros ar ļoti dažādām versijām par šo tēmu. Es pilnīgi viennozīmīgi, nezinu kā jūs, bet es skatoties savu apkārt redzu, ka cilvēkos ir ļoti liela interese par to. Tas liecina par, zinām, varbūt reakciju uz tādu ļoti plakanu un piezemētu skatījumu uz pasauli, kas saka, ka pasauli ir tikai viena tāda fiziska īstenība, kurā valda zināmi likumi, un tas ir viss, par ko ir vispār dzīvē stāsts. Atzīm redzot, kā reakciju uz to cilvēkos ir šī milzīgā vēlme saprast savu dzīvi varbūt dziļāk un arī piedzīvot viņu mazliet plašāk. Kas tad īstenībā ir garīgā pasaule? Un kāpēc, manuprāt, tieši meditācijas ceļš, šī mācīšanās būt klusumā un vērībā ir, kā jau teicu, viens ļoti svarīgs instruments tam, lai mēs piekļūtu šai garīgajai pasaulē. Un atgādināšu lietas, kuras, kā jau teicu, esam garām ejot jau pieminējuši, bet vēlreiz un vēlreiz to gribu pasvītrot. Mēs dzīvojam tātad laikā, kurš ir ļoti spēcīgi ietekmēts no apgaismības laikmeta domāšanas, kuras nu, viena no galvenajām iezīmēm ir ļoti strikts nošķīrums starp cilvēka subjektīvo iekšējo pasauli, mūsu pārdzīvojumiem, mūsu domām, mūsu jūtām un ārējo realitāti, kur ārējā realitāte tiek uztverta, ka tā ir tāda īstāka un ka līdz ar to visas zināšanas un viss pārējais, kas ir saistīts ar šo ārējo pasauli, ir tāds tā kā nopietnāks un pielietojamāks, bet tas, kas saistīts ar mūsu iekšējo pasauli, tas ir tāds ļoti, nu, teiksim tā, ļoti subjektīvi, ļoti mainīgi, ļoti atkarīgs no bezmaz vai garstāvokļa un dažādiem apstākļiem, līdz ar to neusticam. Nu, tas, kā es šobrīd jūtos, nu, rīt es varu justies pilnīgi savādāk. Tas var mainīties burtis dažās sekundēs, kā es jūtos vai ko es domāju. Par laimi ir šī objektīvā reālā pasaule, tā ir nemainīga, tā ir kaut kāda stabila. Un līdz ar to pie tā mēs varam droši pieķerties. Un savā ziņā apgaismības laikmets mūs mācīja domāt, ka viena no galvenajām cilvēka spējām kā reizi ir mazliet nodistancēties no saviem it kā dzīvnieciskajiem impulsiem, no tiem dabiskajiem, mainīgajiem, mūžam, spārstīgajiem impulsiem un pakāpeniski nonākt pie tā, ka mēs skatām to objektīvo pasauli, kura ir lūk neatkarīga no tā, kas mūsos notiek. Un šis domāšanas veids mūsos ir tik dziļi iekšā, ka, kā jau esam to pieminējuši, tad, kad mēs runājam par garīgo realitāti, mēs mēdzam nu tā ļoti, es pat nezinu, vai tas tā vienmēr ir apzināti, ka tas tā notiek, bet es domāju, mēs tā iekšēji izjūtam to kā tādu izvēli, kur vai nu mēs sakam, ka tādas garīgās pasaules vispār nav, un ir tikai šī taustāmā fiziskā realitāte, un tad nu kaut kādi tur mūsu iekšējie pārdzīvojumi, kas nav īpaši nopietni ņemami, jo lūk ir mainīgi, bet vai arī otrs variants ir, ka mēs postulējam, ka ir garīgā pasaule, bet tad mums ir kaut kā jāmēģina pierādīt vai parādīt, ka viņa ir nu, vismaz tikpat objektīva vai kaut kādā ziņā nu, tikpat ārpus mums esoša, kā tā fiziskā pasaule.
Jo, ja mēs to nevaram pierādīt, ja mēs nevaram pierādīt, ka tās nav tikai mūsu domas un iedomas un ilūzijas un fantāzijas un vēlmes, tad jau mēs īstenībā nevaram pierādīt, ka tas vispār ir pa īstam. Un līdz ar to tā ir šī traģiskā izvēle, kurā ļoti daudzi cilvēki, kuri intuitīvi sajūt sevi impulsu, meklēt, jautāt, viņi saprot, ka kaut kā dzīve ir tāda dziļāka, nekā bieži vien no avīžu virsrakstiem to varētu secināt, ka tieši šādi cilvēki tiek iedzīti tādā jocīgā strupceļā. Starp to, ka vainu tu atsakies no savu garīgu, respektīvi tu atsakies no jebkādas šīs vecās, senās valodas un domāšanas, par ko nezi kāpēc. Simtiem un tūkstošiem gadu cilvēki visās kultūrās ir runājuši, domājuši un darbojušies. Droši vien kaut kādas vienkārši pasakas viņi ir stāstījuši. Tev no tā viss ir jāatsakās, ja tu gribi viens normāls, racionāls cilvēks būt. Vai arī, ja tu gribi būt garīgs cilvēks, ja tu gribi, tam visam piešķirt kaut kādu nozīmi un vērtību un sacīt, ka tas viss nav metams laukā, tad tev ir jāupurē savu domāšanu. Tev ir jāupurē tas, ko tu zini par šo pasauli, tad tev ir jāsāk apgalvot, ka līdzās lūk fiziskiem priekšmetiem ir arī garīgie priekšmeti, ja, ka līdzās fiziskām būtnēm ir vēl citas būtnes, un jā, viņas tepat kaut kur dzīvo, nu mēs kaut kā viņas nevaram redzēt, bet viņas dzīvo. Un līdz ar to... Lai kā jūs man mēģināt pierādīt, ka tā nav, es vienkārši postulēju, ka tā ir. Vienkārši tā ir, tāpēc, ka tā ir jābūt. Jo savādāk pretējā gadījumā man ir jāatsakās no tā visu. Un to es neesmu gatavs darīt. Tad lūk, tas, ko es mēģinu atkal un atkal teikt un dažādos veidos, cik manos spēkos ir jums rādīt, ir, ka šī te alternatīva nav nepieciešama. Un īstenībā mūsdienās mums ir daudzi labi pavedieni un instrumenti, aiz kuriem mēs varam filozofiski un psiholoģiski vilkt, lai mēs saprastu, par ko iet runa tad, kad mēs runājam par garīgiem fenomeniem. Un kādā nozīmē viņi ir absolūti viscaur iekšēji, bet tas nenozīmē, ka viņi ir subjektīvi tajā apgaismības vai pēcapgaismības nozīmē, kuru es ilustrēju. Proti, ka viņi ir vienkārši, es nezinu, kaut kāda nejaušība, ko kaut kādā nejaušā veidā manas smadzenes vienkārši uzģenerē un ka tam visam nav nekāda nozīme un tiklīdz, nezinu, manis vairs nebūtu tā visa šī te garīgā pasaule vienkārši izjukt, jo viņi nav nekas cits kā viens fantoms, kas ir manā galvā. Tad, lūk, ir veidi un ir soļi, kādos mēs varam par šīm lietām domāt, un šeit es gribētu tātad vēlreiz pasvītrot, ka mums nevajadzētu novilkt vienādības zīmes starp teiksim, jēdzienu vai izjūtu par jēdzienu reāls vai īsts. No tādā ziņā tāds, ar ko es varu saskarties un kas var mani pārsteigt, kas var mani... negaidītos veidos ietekmēt, ko es varu atklāt, respektīvi kaut kas, kas nav atkarīgs no manis, ko es neesmu pats iepriekš producējis, kaut kas īsts vai reāls un fizikāls. Tas nav viens un tas pats. Respektīvi, es gribētu šeit citēt Kārlu Gustavu Jungu, kuram cita starpā ir viens tāds teiciens vai varētu pat sacīt definīciju. Kur viņš vienā vietā tā skaisti saka, viņš saka, reāls ir tas, kas atstāj ietekmi. Un viņš lieto šo vārdu vai šo definīciju, ka reāls tātad ir nevis tas, kas sastāv no kvantiem un ir aptaustāms, bet tas, kas atstāj iespaidu, tas, kas ir spējīgs iespaidot kaut ko. Un ja mēs tā šo definīciju dzirdam, tad mēs pēkšņi saprotam, ka, piemēram, tādas lietas kā mūsu domas un mūsu pārdzīvojumi un tēli un mīti tai skaitā, kam mēs ticam un tā tālāk, tie ir reāli. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi iespaido mūsu dzīvi. Viņi iespaido neskaitāmu cilvēku dzīvi. Un daudz vairāk iespaido šo dzīvi, nekā varbūt daudz citas parādības, kuras ir taustāmas un fizikālas. Kaut kādā ziņā šis mūsu iekšējais saturs mūsu domu pasauli, mūsu, kā mēs iepriekšējās lekcijās runājām, dvēseles pasauli priekš mums ir pat reālāk nekā tā fiziskā ārējā pasaule. Tātad tas ir tas savādais, ka tātad no vienas puses mēs dzīvojam pasaulē un mums tiek sacīts, nu jā, īsts jau ir tas, kas ir nu, kaut kādā veidā taustāms pārējais, viss, kas nav fizikāls, tas ir tikai mūsu galvās.
No otras puses, cilvēks nu reiz ir tāda būtne, kura piedzīvo to, ka nu jā, mūs ietekmē ne tikai šie te ārēji taustāmie faktori, bet mūs ietekmē mūsu iekšējie procesi. Tik tālu mēs varētu vēl samērā, es domāju, vienkārši vienoties, ka psihiskais ir reāls, respektīvi tas, kas notiek tavā dvēselē, tas ir ļoti nopietni. Tas ir pat nopietnāk nekā ārējā realitāte. Vēlreiz un vēlreiz es sacīšu, atceraties lekciju par dvēseli. Ja principā es dzīvotu dzīvi, kurā man objektīvi neviens tīģeris neuzbrūk, un es varu nodzīvot normālu dzīvi, un it kā viņai nekāda vaina nav, bet manā dvēselē ir trauksme, nomāktība, depresija un iekšēji konflikti, mana dzīve ir neveiksmīga. Mana dzīve, nu nevis neveiksmīga, viņa ir grūta, viņa nav tāda, kādu es gribētu. Respektīvi, tas, kas notiek manā dvēselē, ir primārs attiecībā uz to, ko es piedzīvoju un ko es jūtu. Bet kas ir interesanti, kāpēc par meditāciju es to runāju? Redziet, tāpēc, ka nekas cits tik ļoti labi, kā tieši meditācija, nevar mums parādīt vēl vienu ļoti interesantu lietu, ko es jau garām ejot iezīmēju, bet es vēlreiz gribu, lai jūs to ieraugat ļoti spilgti. Proti, meditācijas viena no galvenajām pieredzēm, numur viens, ir tāda, ka cilvēks, kurš mēģina būt vienkārši šeit un tagad, vai, piemēram, koncentrēties uz kādu, teiksim, tēmu vai elpu vai lūkšanas vārdu vienalga. Bet nu, mēs tā kā esam apsēdušies ar vienu konkrētu iekšēju garīgu uzdevumu, uz ko es gribu fokusēt savu uzmanību. Un es mēģinu kaut kā tā visu pārējo pieklusināt un iet šo vienu ceļu šajā vienā virzienā skatīties. Tad viena no pirmajām pieredzēm, ko cilvēku gūst, ir, ka tas ir sarežģīti. Vai es mazliet vēl konkrētāk iezīmēšu to lietu. Viņi konstatē, mēs visi konstatējam, ka ne tikai tādas lietas kā emocijas vai izjūtas, vai, piemēram, tāda lieta kā vēlmes vai iekāras vai kaut kāds gribēšanas pēc kaut kā, gribēšanās pēc kaut kā. Bet pat tāda lieta, kā mūsu domas, idejas, koncepti un tā tālāk, par kuriem mēs ikdienas nevērībā atrastamies, mēdzam kaut kā tā ļoti vienkāršot domāt, ka tas ir kaut kas, ko mēs, mūsu apziņa, mūsu ego producē. Ka visas šīs trīs un daudz citas lietas manī notiek pilnīgi neatkarīgi no manas apzinātās gribas, no manas apzinātās psihis daļas. Respektīvi, es sēžu, un tās sajūtas manī parādās. Es sēžu, un es pēkšņi jūtu, ka man ir trauksmi, un man var nebūt nejausmas, kāpēc. Es sēžu, un pēkšņi man ienāk atmiņa no agrīnas bērnības, kur tur tā tante man kaut ko teica. Pirmkārt, es to biju aizmirsis gadu desmitiem ilgi, otrkārt, man nav nejausmas, kāpēc tieši tagad viņi ienāca manā galvā. Protams, ja es tur milzīgi iedziļinos, es varu teikt, nu varbūt to izraisīja tas, ka es tur padomāju to un vēl šito un tā tālāk. Protams, bet jebkurā gadījumā es sapratu galveno ideju. Galvenā ideja ir tāda, ka es neapsēdos ar domu vai mērķi domāt par savu bērnības tanti, vai sajust trauksmi, vai plānot rītdienas plānus. Es apsēdos ar domu, ka es būšu šeit un tagad. Un liels ir mans pārsteigums, ka mana psihe, ko es mēdzu uzskatīt par savu teju vai īpašumu, ko es uzskatu, ka es tur esmu tas kungs un saimnieks, kas tur visu diriģē, vai kā senie grieķi, atceraties, esmu daudzreiz to pieminējis, uzskatīju, ka ķermenī ir tā garīgā daļa, kas tur dzīvo un tā tālāk, un ka es tur esmu tas īstais saimnieks, un man tikai vēl to ķermeni vajadzētu kaut kā tā pa īstam saņemt grožos, un tad es varētu viņu vadīt. Ka nē, īstenībā psihe nav šāds monolīts viengabalainas lielums. Un ka daudz lielākā mērā es varu sacīt, ka domas domā mani, nekā es domāju domu. Ka emocijas vienkārši notiek, un man nav nejausmas, vēlreiz atkārtošu, kā tas vispār darbojas. Pie tam, nu padomājiet vēl no citas skatu punktu, teiksim tā, ir ļoti daudz lietas, kuras, protams, atsaucās maniem gribas kaut kādiem impulsiem.
Bet, ja tā pilnīgi godīgi, es pat nezinu, kā viņas atsaucās un kā viņas īsti darbojās. Nu, piemēram, nu, es nezinu, sākot ar elementārām lietām. Nu, es, teiksim, varu paņemt kaut ko rokās. Un tas ir tik dabīs, ka es vienkārši, nezinu, kaut kā iedomājos, ka man vajadzētu viņu paņemt rokās, to pulkstenīt, es paņēmu viņu rokās. Bet, ja man vajadzētu tagad aprakstīt, kā tieši es tur raidu kaut kādus nervus impulsus pa savu roku un tā tālāk, man nav nejausmas. Un tik līdz manī kaut kas nedarbojas, tād gan es piedzīvoju, ka man nav nejausmas, kāpēc es pēkšņi nevaru izdarīt to, ko es varēju izdarīt. Ja. Ar šo visu es gribu jums sacīt, ka lai ko mums būtu iemācījis šī primitīvā izjūta, ka subjektīvais ir kaut kas tāds ļoti tāds, nu, patvaļīgs, respektīvi, kā es tur fantazēju, tā es fantazēju, un tā objektīvā pasaule tā gan ir īsta. Šis sadalījums ir stipri relatīvs, ja jūs rūpīgi aizdomājaties. Un ir cīpaši, ja jūs to pieredzat pieredzes ceļā. Jūs pieredzēsiet to, ka psihe ir sava veida objektīva realitāte. Viņa vienkārši notiek. Viņa vienkārši notiek. Proti tās domas rodas, tie impulsi rodas. Jā, manī ir šī instance, kas tā kā to visu vēl, var vēlreiz pārskatīt un tad var mēģināt to salikt kopā ar kaut kādiem citiem elementiem. Es nerunāju par to šobrīd, ka, protams, tai apzinātai daļai ir savu ļoti svarīgu loma tajā visā, kā to visu regulēt un kā tad beigu beigās, teiksim, ko tad darīt ar šo impulsu, ka es tagad gribu kaut ko apēst, un vai tad uzreiz celties ēst, vai nē, un ko, un kā. Tur, protams, tas viss ir ļoti interesanti un ļoti sarežģīti, bet pats tas impuls nav manā varā. Un ja cilvēki ir vēl samērā gatavi sacīt, ka manas emocijas nav manā varā, un tā ir liela problēma kādreiz, vai ne, jo viņas var būt ilgstošas un nomācošas un tā tālāk. Tad daudz grūtāk mums iet ar to, ka mēs atzītu, ka arī šī mūsu domāšana vai šīs mūsu idejas nav mūsu varā. Bet es aicinu jūs šovakar paskatīties uz to no viena cita skatu punkta. Un padomāt, ka tas nozīmē to, ko daudzi mūsdienās dažādos veidos mēģina aprakstīt, un ka es tās grāmatas lasu, man viņas šausmīgi nepatīk. Es jums gastīgi godīju. Tās ir grāmatas, kas runā tur par to, ka ir kvantu psiholoģija, ka tur faktiski vai ne mēs ar savu apziņu varam ietekmēt ārējo realitāti, un ka tas viss tur tā baigi saistīts, un vajag tikai labi gribēt, un tad tu visu varēsi, un mēs ar savu prātu tur veidojam visu realitāti, un tā tālāk. Kāpēc es pret to esmu ļoti skeptisks? Tāpēc, ka tam ir viens konkrēts pretarguments. Un tas konkrētais pretarguments ir tāds. Stop, lai mazliet paskaidrot. Zinātne, kā jūs varbūt to zināt, varbūt nē, viņa oriģināli izveidojās no teiksim tā, no pareģošanas. Zinātnes pamat uzdevums ir spēt prognozēt noris. Tāpēc viņa oriģināli veidojās. Respektīvi, cilvēki vienmēr ir gribējuši zināt, kas notiks tālāk. Vai kas man ir jādara, lai es panāktu to un to rezultātu. Tas ir tas galvenais, kas ir bijis vienmēr, teiksim, sākumā tur pētot zvaigznes, vēlāk pētot visu kaut ko citu, cilvēki ir mēģinājuši saprast, kas notiks un kas to nosaka. Kā zināt, kas notiks nākamajā mirklī. Tad lūk, tas, ko mūsdien zināt, mums ļoti skaidri pasaka ir, ka ja tu gribi zināt, kas notiks nākamajā mirklī, tev nav nepieciešams. Rēķināties ar cilvēku kaut kādām subjektīviem apziņas stāvokļiem. Un lai jūs neviens nemulsina ar tiem, ka viņi saka, jā, bet kvantu fizika saka, ka tur tas kvants ir atkarīgs no novērotāja. Visam cita opera. Tas ir pilnīgi negodīgi, ja mēs teiksim šādu te interpretāciju par vienu konkrētu zinātnisku teoriju, mēģinam pārnest uz lielo pasauli. Piedošana lūdzu, ja tu sit pa ar teiksim, nūju pa biljarda bumbiņu un viņa trāpa otrai biljarda bumbiņai, tur nav nepieciešams nekāds nenovērotājs un tur var salikt 10 novērotājs apkārt un 1000 novērotājs apkārt un tāpēc jau tā zinātne ir tik lieliska, ka viņi saka, priekš mūsu pareģošanas ir pilnīgi vienalga. Ko tu tur apkārt ar to galdu stāvēdams domā vai jūti? Tā bumbiņa ies tā un tā, un es tev varu pateikt, kur viņi ies, ar absolūtu precizitāti.
Jā, bet vai nepastāv absolūti, absolūti mikroskopiski iespēja, ka tas varētu būt sādā? Un atbildi ir, nē! Nē, nu, protams, to galds var sabrukt un pasaulē var gals iestāties. Tādas hipotēzes ir. Bet tā bumbiņa aizies tur, kur viņa ir pēc likumiem paredzēta, ka viņa ir jāiet. Un šī lieta nav atceļām, draugi. Bet es gribētu jums mazliet vērst jūs uzmanību, ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, ka mēs nevaram būt fantasti, protams, mums nevajadzētu tur pakļauties tādām fantāzijām, kur mēs tagad iedomāsimies, ka es ļoti, ļoti gribēšu un viss notiks. Tā ir fantastiski jocīga iedoma, pie tam rēķināties, ka arī tā ļoti, ļoti lielā gribēšana nemaz nav mana ego kontrolē. Bet nu, tas ir vēl pavisam cits stāsts. Bet ko es gribu, lai jūs ieraugat? Tas nozīmē vienu ļoti svarīgu lietu. Ko zināt mums pasaka? Viņi mums pasaka, lai es prognozētu, kur tā bumbiņa aizies. Man nav nepieciešams ieskatīties nec cita cilvēka prātā, nec kaut kādā mistiskā dieva prātā. Kāpēc? Tagad es kā ticīgs cilvēks teikšu vienu interpretāciju, protams, par to. Tāpēc, ka tā dieva doma ir ielikta pašā tajā procesā. Respektīvi, saprotat ideju, tad, kad es iekustinu to vienu bumbiņu, nav tā, ka es domāju, nes, kur viņa aizies, un lai es varētu zināt, kur viņa aizies, man vajag pajautāt Dievam, ko viņš tanī brīdī domā par to bumbiņu, kur viņai ir jāaiziet. Jo tad visas manas prognozes būtu kaķim zem astes, jo man vienmēr beigās būtu jāpajautā, jo es nezinu, kas tur būs. Bet nē, izrādās tas, ko mēs runājam, vai kā ticīgi cilvēki, ko mēs sauktu par šo Dieva ieceru vai Dieva kaut kādu prātu un loģiku tajā visā. Tas nav kaut kas ārējs, bet tas ir kaut kas, kas jau ir iekšā visos procesos un notikumā. Un tieši tāpēc nav nepieciešams nekāds papildus skaidrojums. Tas, kas notiek, ir vienmēr saskaņā pats ar sevi. Līdz ar to, kā jau teica man šīs grāmatas, kuras saka, ka pastāv ļoti ciešs kontakts starp garīgo respektīvi starp to, kas notiek tavā prātā un reālo pasauli, un to ar to, kas ir tavā prātā, var ietekmēt reālo pasauli. Un tā tālāk, tā, man mazliet nepatīk, tāpēc, ka es uzskatu, ka tur ļoti daudz ir sarakstīts diezgan lielas muļķības, kas izklausās ļoti zinātnisks ar visām atsaucēm, bet kas neizkur šo elementāro okhamanāšu principu, šo principu, kas saka, neievies liekus mainīgu. Lai tu noprognozētu šos notikumus, tev nevajag analizēt citus apkārt esošos prātus. Tur jau ir tas interesantais moments. Tas vienkārši notiek. Bet šī kopsakarība starp objektīvo pasauli un iekšējo pasauli patiešām pastāv. Bet viņa pastāv vienā citā līmenī. Viņa pastāv tajā līmenī, ka pilnīgi viss, kā jau es teicu, kas pasaulē notiek, ir piepildīts ar šo iekšējo loģiku, kārtību, kopsakarību. Un tas, kas notiek mūsu apziņā, ir nevis, ka mūsu apziņa ietekmē to ārējo realitāti, un nevis, ka ārējā realitāte kaut kādā mistiskā veidā ietekmē mūsu apziņu, bet tas ir tāds sinhrons process. Tas stāsts ir par to, ka tā pati loģika un kārtība, kas ir ārējā pasaulē, tā pati loģika un kārtība, parādās un notiek arī manā iekšējā pasaulē. Un tāpēc ir tas interesantais fenomens, mīļie draugi, ka es varu piedzīvot arī tādas ļoti interesantas situācijas, kurās iekšējie un ārējie notikumi iet roku rokā vai sinhronizējas, un kur patiešām tas viss sāk izskatīties ļoti interesanti. Kā tā var būt? Kā tad tās sakritības tādas ir iespējamas? Vai tad tur tomēr nav tas, ka es ar savām domām to izveidoju? Vai gluži otrādi, kaut kā ārēji notikumi to vien dara, kā mēģina man zināmas domas un zināmas iekšējas pārdzīvojumus manī ietvest? Es gribu sacīt, ka ja kāds no jums esat ļoti filozofiski interesēti un gribat attīstīt savu domāšanu, tad noteikti ir vērts atcerēties vienu lietu, ka kristīgā teoloģija šai ziņā ir ļoti pateicīgs materiāls, lai runātu par šīm lietām, par šo milzīgo filozofijā pazīstamo nošķīrumu starp materiālismu vai realismu un ideālismu.
kura tā, jūs zināt, ir cilvēki, kas saka, ir tikai materiālā pasaule. Daudz mazāk ir tie, kas saka, ka visi garīgs un mums tikai liekas, ka ir fiziskā pasaule. Bet viena daļa saka, ka ir abi divi. Ja? Tātad es sākumā jau to iezīmēju, tā reālā pasaule un tā garīgā pasaule. Un parasti cilvēki nevar saprast, kā to savienot un vai to savienot. Bet kristietībā ir viens ļoti svarīgs koncepts, jūs zināt, Dieva trīsvienība. Un trīsvienība ir ļoti interesanta lieta. Es gribētu, piedodiet, ka būs baigi sarežģīt varbūt pirmā brīdī, bet nu pamēģiniet, lūdzu, pasakot man līdzi un jūs tavosiet tad bonus ar garīgos bonus, ja jūs sakosiet līdzi. Dieva trīsvienība. Jūs zināt, kristietība saka, Dievs ir viens, bet trīs personas. Tēvs dzemdina dēlu un no viņa iziet gars. Un par to ir runāts tūkstos dažādos formātos un veidos ļoti dziļš koncepts, bet šovakar es gribētu jums likt pie sirds, ka kristietība saka, ka ir viens Dievs, ja? Ir viens, kurš izpaužās, kurš ir šajā pasaulē parādās, kurš darbojās. Bet šajā vienā, no šī viena avota, šī viena principa, no tēva, dzimst logos. Tātad, jūs zināt, ka Jāņa evaņģēlijas Jēzu vai Kristu sauc par, iesākumā bija vārds, par logos, par vārdu, par tātad šo Dieva domu, šo Dieva ideju, šo Dieva loģiku. Un no tēva iziet gars. Pneumā, kas nozīmē vējš, dvaša, bet apraksta kaut kādu procesu un enerģiju. Tad lūk, ko es gribu, lai jūs padomājat mazliet, ka pilnīgi viss, kas šajā pasaulē notiek, sastāv no šiem diviem aspektiem. Tātad, respektīvi, lai kaut kas būtu, ir vajadzīga zināma loģika. Un nekas, kas ir, nav bez šīs loģikas. Respektīvi, šajā pasaulē nav nevienas lietas, neviena procesa, nevienas parādības, kurai nebūtu īpašība. Kurai nebūtu uzreiz kaut kāda, nu kā jūs sakat, vēlreiz jāsaka, kaut kāda loģika, pēc kā tas darbojas. Pilnīgi visas lietas šajā pasaulē ir ar kaut kādu iekšēju loģiku. Un tieši tāpēc mēs viņus varam saprast. Un tieši tāpēc mēs viņus dažkārt varam lūk prognozēt. Tāpēc, ka viņas nav patvaļīgas. Tas nav tā, ka es katru rītu pamostos un es neko vairs nesaprotu, jo viss ir pilnīgi savādāk nekā līdz šim. Nē, viss darbojas pēc zināmiem likumiem. Šie likumi ir mūžīgi. Viņi vismaz tikpat veci, cik pat šī pasaule. No otras puses, un tas ir tas kristietības ģēnijs, tas tā ir tā ģeniāla atzīme. Kārtība un likumi ir nekustīgi. Viņi ir mūžīgi. Jūs saprotat ideju. Piemēram, nezinu, mana automašīna darbojas pēc fizikas likumiem. Viņa darbojas pēc kaut kādiem matemātikas principiem. Daudz lietas tur kustās. Geometrijas, nezinu, vienalga, trigonometrijas. Pēc kaut kādiem likumiem. Bet likumi neko nekustina. Likumi neko nekustina. Ir vajadzīga vēl cita lieta. Un šī lieta ir šī kustība, šī kaut, ir jābūt kaut kam, kas saskaņā ar šiem likumiem darbojas, lai kaut kas pastāvētu. Un tāpēc interesantā kārtā ir šie divi, ir logos un ir pneumā. Ir kārtība, loģika, kā lai pasaka, nu tā visa tā, jā, tās attiecības, kas pasaulē pastāv, pati katra mazākā elementāra daļiņa, kas šajā pasaulē pastāv, viņai jau ir savas īpašības, viņi tur viena griežās uz vienu pusi, otru uz otru pusi, viena ir lādēta, viena nav lādēta, un tā tālāk, un tā projām. Nav tādas daļiņas, kurai nav īpašība. Bet no otras puses ir tikai tas, kur ir gars. Kur ir šī enerģija apakšā. Un tas, ko tātad trīsvienības mācība mums citas starpā māca, viņa māca, ka process ir viens, bet procesam ir savu kārtību, un procesam ir savu dinamiku. Procesam ir sava enerģija, un procesam ir savas likumsakarības. Un viņas ir nedalāmas.
Viņas ir absolūti nedalāmas. Kāpēc? Tāpēc, ka arī tās likumsakarības ir ļoti cieši saistītas ar procesu. Īstenībā stāsts ir par to, ka mēs, tad, kad mēs domājam, mēs jau domājam pēc analoģijas ar to, kas notiek. Līdz ar to tur faktiski visu laiku arī tā pneuma ir klāta, tā enerģija ir klāta, tā kustība ir klāta. Tad lūk, mīļie draugi, izskatās, ka lietas būtība ir tajā. Ka tad, kad mēs runājam par materiālo pasauli, fizikālo pasauli, mēs runājam par to, ka ir tikai tas, kur pneuma darbojās. Kur darbojās šī enerģija, kur ir šī teiksim, nu, kaut kāda veida, kā mēs sakam, taustāmība. Bet, šī enerģija ir saistīta ar šo, vēlreiz, šo loģiku, kārtību, ideju, kas Dievā dzimst. Enerģija, kas no viņa iziet, un ar šīm divām rokām Dievs rada pasauli. Ar šīm divām rokām viņš rada šo vienu realitāti. Un tas, kas notiek tad, kad mēs to iekšējo pasauli piedzīvojam, kad mēs domājam, un es šeit lietoju šo vārdu domāt tādā plašākā nozīmē, kad mēs arī iztēlojamies, kad mēs iekšēji kaut kādas lietas aptveram, saprotam, mēs saprotam šo loģiku, pēc kā pasauli ir veidot. Un tad mēs nonākam pie tādas ļoti interesantas lietas. Redziet, ja mēs, piemēram, par tām pašām biljeta bumbiņām runājam, ja pasaulē nebūtu nekādas loģikas, ja viņā nepastāvētu šī objektīvā kārtība, kura vienlaikus nav materiāla pati par sevi, ja viņā tas nepastāvētu, tad kas notikt? Mēs skatāmies, kā bumbiņa ripo, mēs viņu vienkārši varam vērot. Tad viņa sadurās ar otru bumbiņu, mēs vienkārši turpinām vērot. Kā tad tā bumbiņa tālāk kustās? Ja, piemēram, sadursmas brīdī kāds mums aizsedz to skatu, mums ir jāsaka, mēs nezinām, kas ar to bumbiņu tālāk notiek. Jo mēs varam viņu tikai vērot. Bet nē. Zinot kopsakarības, šīm kopsakarībām atspoguļojoties mūsu apziņā un mūsu prātā, mēs, pat ja mums ir aizsaktas skats, diezgan droši varam pateikt, kas tur tālāk notiek. Jo mēs zinām, ka viss darbojas pēc šīs loģikas. Un izskatās, ka tas, kas mums kā cilvēkiem ir īpaši dots, ir tas, ka mūsos ir šīs spējas ieraudzīt Dieva logos. Ieraudzīt, ja tā drīkst teikt, vai vienā citā vēl līmenī, ne tikai vērošanas līmenī, fiziskas vērošanas līmenī, bet šajā garīgās vērošanas līmenī ieskatīties tajā garīgajā pasaulē, tajos garīgajos principos un likumos, pēc kā viss darbojas. Tikai ņemiet vērā, ka es šeit nerunāju par kaut ko statisku, tādā nozīmē, ka tagad vienkārši es runāju par kaut kādu, nezinu, matemātikas principiem, es runāju par kaut ko pietiekami dzīvu un dinamisku. Un tas ir tas, kas ir cilvēku pieredze. Proti viņi saskarās ar kaut kādu gudrību, ar kaut kādu domu, ar kaut kādu ideju, kura ir šīs pasaules pamatā. Atceraties Jāņa evaņģēlija 1. Nodaļu vēlreiz. Iesākumā bija vārds, vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, un ar to viss ir radīts, un bez tā nekas nav radīts, kas ir. Ar mūsu iekšējo pasauli, ar mūsu iekšējo spēju, mēs esam pievienoti šim garīgajam līmenim. Tam, kas vēl nav parādījies fiziskajā pasaulē. Jo ideja apmēram tāda, pneuma nekad nedara neko citu. Nekad neko citu, kā to, ko logos paredz. Jo logos un pneuma ir viens dievs. Tā ir viena būtība, nedalā dievišķa būtība. Tas nozīmē to, ka mēs varam abstrakti viņus atdalīt, bet nekad viņi nedarīs neko citu. Līdz ar to interesantā kārtā mēs varam runāt par tādu interesantu parādību, ka īstenībā visas lietas, ir Dieva prātā, ja jūs tā gribat, jau kopš paša iesākuma. Un kaut kādā ziņā tas, ko mēs saucam par evolūciju, tas, ko mēs redzam kā pasaules vēsturi, patiešām ir tas, ko daudz filozofi un beļģiskie domātāji mums ir sacījuši. Ka šīs dievišķās idejas, šīs garīgās pasaules
būtnes, vienalga, kā jūs to sauksiet, arhetipi, tā to sauc, piemēram, kāds Gustavs Jungs un tā tālāk. Viņi iemiesoja. Kādā noteiktā brīdī tie procesi sāk notikt, un viņiem ir tā viņu neizbēgamā loģika, un skatu, tur parādās tieši tas un tikai tas, kas vispār var parādīties, kas jau tajā sākotnējā Dieva nodomā ir parādījies. Un vienmēr tur ir bijis. Un pat tad, kad viņš vienā brīdī kaut kādu iemeslu dēļ šeit virs zemes vairs nav redzams, viņš vienalga ir tur, no kurienes viņš nāca un iemiesojās, no kurienes viņš nāca un realizējās. Un līdz ar to mūsu fantastiskā iekšējā spēja ir šos Dieva ceļus nojaust un nolasīt. Nest sevī Dieva līdzību, nest sevī šo spēju izprast Dievu prātu, šo spēju ieskatīties viņu nodomos, redzēt to, kā vēl nav tā, it kā tas jau būtu, redzēt to, kas vairs nav fiziski redzams tā, it kā tas vēl ar vien būtu, jo saprotam, ka patiesībā stāsts jau ir kā reiz par šo Dievu nodomu. Un tas, kur un kā tas realizējas, ir mazliet pat cits jautājums. Mēs varam ieskatīties šajos garīgajos fenomenos. Un tas ir, kas ir garīgā pasaule. Tas ir tas, kas ir, nezinu, ko mēs apzīmējam šo vārdu garīgā pasaule. Un es redzu, cik es esmu visu samaisījis otrādi, nekā varbūt vispār tas ir iespējams iedomāties. Ne? Jo iznāk tā, ka es pneumu saslaistību uz mazējo fiziskālo realitāti, un kā reiz to loģiku un tā tālāk to ar garīgo realitāti, bet tas ir tas. Tas ir tas stāsts par to, ka Kristus ir ieņemts no svētā gara. Atceraties šo skaisto formu. Dieva logos iemiesojas. Caur to, ka pneuma izdara savu darbu. Un tad, kad pneuma sāk darīt savu darbu, tur notiek tas, kam ir jānot. Un mēs sākam redzēt. Un mēs sākam saprast, kāds ir Dieva prāts. Un mēs sākam pieslēgties tam vēl pavisam citā līmenī un pakāpē, nekā jebkad agrāk. Tad lūk, mīļie draugi, es gribu sacīt, ka es domāju, ka kristietības koncepts par šo trīsvienību, par to, ka tēvs darbojas caur dēlu un svēto garu, un patiesībā tas ir pats tēvs, kas to dara, un tur nav iespējams nošķirt viņus vienu no otra. Nav neviena dieva darbība, kas būtu bez viņa domas, nav neviena dieva doma bez tā, ka viņš to darītu, vai ka mēs varētu iedomāties, ka viņš to dara. Ka šis koncepts mums ļoti, ļoti palīdz pārvarēt šīs manis pieminētās mūsdienu grūtības, kas saka, tev ir jābūt kaut kādā ziņā jocīgam cilvēkam, un tev ir jāsaka, ka kaut kādā ziņā bez maz vai fizikāli ir realizējies viss, kas ir garīgajā pasaulē, lai tu ticētu, ka tā garīgā pasaule ir īsta. Nē, viņa ir īsta. Viņa ir īstāka, nekā varbūt mēs pirmā brīdī nojaušam. Un ja kādreiz mums saka, ka smadzenes vienkārši ģenerē domas un domāšana un apziņa ir smadzeņu tāds epifenomens, es mazliet vērstu jūsu uzmanību un pats arī es esmu kādreiz to apgalvojis. Nē, apgalvojis, es to īsti neesmu, bet es esmu runājis par to, ka tā tas mēdz tikt uztverts un ka savā ziņā tas nav nepareizs veids, kā par lietām domāt. Bet šovakar es gribu, lai jūs saprotat vēl vienu lietu. Īstenībā, draugi, stāsts jau ir par ko? Stāsts jau ir nevis par to, ka ir kaut kādas mistiskas smadzenes, kurām redz, kāpēc, nez kāpēc ir radušās tāda spēja domā. Bet stāsts ir par šo nepieciešamību domāt, šo nepieciešamību atbilst tai pasaules kārtībai un loģikai viņu izprast. Un šī iemesla dēļ tās smadzenes ir radušās. Tas patiešām ir analogi daudzajādā ziņā ar datoru. Ja tu paskaties, ka dators strādā un viņam ir programma, es nesaku, ka cilvēks ir kā dators, galīnē, bet es vienkārši saku šādu analoģiju. Ja tev dators strādā un viņā ir programma, no kaut kāda skatu punkta, kas ir programma, tās ir vienkārši, tie ir elektriskie impulsi šajās mikroshēmās, kas tur joņo nenormālā ātrumā vai ne, tur viss notiek. Mēs visu varam izskaidrot. Faktiski programma ir elektrība, kura vienkārši joņo pa kaut kādiem vadiem. Un tā ir pilnīgi taisnība. Izgriezīs mikroshēmu laukā, programmas vairs nav. Tātad
dators ir vienkārši dzelzs gabals. Un atbildi ir ļoti nosacīti. Ļoti nosacīti. Jo īstenībā iemesls, kādēļ dators pastāv, ir, ka to programmu vajag darbināt. Tas ir tas. Un viņš ir pielāgots tam, lai to programmu darbinātu. Nevis vienkārši ir kaut kāds dators, un tāpēc viņam ir kaut kāda programma. Tieši tāpat arī dzīvajā dabā. Organismi ir visu laiku mēģinājuši izprast Dievu prātu. Viņi ir pielāgojušies, viņi ir mēģinājuši atrast to veidu, kā būt iekļautiem šajos Dievu plānos. Un mums kā cilvēki ir tā visaugstākā, fantastiskākā privilēģija, ka mums ir dots ieskatīties šajos Dievu ceļos. Un starp citu ieraudzīt, kā arī mēs, kā jau teicu, esam daļa no šiem Dieva plāniem. Dieva darbiem. Un tāpēc nebrīnaties, ja kādreiz jūsos ir neparastas intuīcijas. Nebrīnaties, ja jūs paši nezināt, kāpēc, bet jūs kaut ko zināt. Nebrīnaties, ja kādreiz ir tā, ka tas, kas man ir vajadzīgs, tas notiek ārējā pasaulē. Tas nav tāpēc, ka mans ego apsēdās un ļoti, ļoti gribēja un Izraela tāds salietas vienkārši pakāpē. Bet stāsts ir, ka tā pati gudrība, kas kustina sauli, tā pati gudrība, kas kustina katru mazāko atomu, ir tā pati gudrība, kas arī liek tev domāt. Un tā ir tā pati gudrība, kas tevī šīs domas veido un rada. Šī kopsakarība, jūs saprotat, ir nevis starp manu mazo es un ārējo pasauli, kuru es pakļaušu, bet šī kopsakarība ir starp Dieva darbiem, ārpus manas un mani. Līdz ar to, atgriežos pie paša sākuma tēzes, meditācija kā šī mācīšanās ieskatīties sevī. Un tā vietā, lai tagad ar savu mazo izpratnes līmeni, kas man ir tajā manā apzinātajā daļā, kur man ir kaut kādi gatavi jau pieņēmumi par lietām, un es tagad mēģināšu, kā lai pasaka, pats visu saprast un sakārtot un izdarīt. Meditācija māca man pieslēgties pie tā līmeņa, kas ir objektīvs. Un vienlaikus nav fizisks. Vai pareizāk sakot, kurš ir netverami klāt visā fiziskajā, bet ir mazliet vairāk ar to. Jo arī tad, kad fiziskais nav, viņš turpina būt. Un man ir... Man ir jāsaprot, ka garīgie fenomeni ir patiešām objektīvi. Tādā nozīmē, ka mans mazais es viņus piedzīvo. Tāpat kā es piedzīvoju koku un esmu pārsteigts, kāds viņš ir, un mācos viņu iepazīt, tāpat es piedzīvoju noteiktas izjūtas un domas un spēkus manī un mācos viņus iepazīt. Tāpēc meditācija māca mani pirmo reizi tā pa īstam šo lietu novērtēt un ieraudzīt, ka īstenībā būt cilvēkam, tas nozīmē būt divu pasauļu iemietniekam. Jā, viena ir fiziskā realitāte, tas, kas šobrīd notiek, un otra lieta ir garīgā realitāte, manas domas, mana iekšējā pasaule, kura ir nemazāk objektīva, kā tā, kas ir aptaustāma ārpus man. Nu, lūk, es esmu pamazām izsmēlis savu laiku un tiešām nevaru, un arī varbūt nemaz negribu īsti līdz galam tur ietagad konkrētībās iekšā, bet es tikai vēlreiz jums sacīšu, ka ļoti daudzi fenomeni, kurus mēdz dažādi cilvēki aprakstīt ārēji un sacīt, nu, vai, ka tur ir spoki un tur ir kaut kādas garīgas būtnes un tur ir vēl kaut kas, tur mums ir jāsaka tā, draugi. Ir trīs stadijas, vai trīs, pat ne stadijas, tas nav labs vārds. Trīs veidi, kā uz lietām skatīties. Viena lieta ir tāda. Šie visi ir objektīva realitāte. Neatkarīgi no manas psihikas, objektīva realitāte. Ja tu tā skaties uz lietām, tu nesaproti, par ko ir stāsts. Tu nesaproti, ka mēs runājam par kopsakarībām. Likumsakarībām, daudz vairāk nekā par fiziskām lietām. Tad cilvēks saka, o, tās visas ir projekcijas. Mums īstenībā tas ir jāievelk atpakaļ un jāsaprot,
ka nav nekā cita, kā tikai mana psihe. Un mana psihe ir tā, kas to visu projicē uz ārpusi. Un īstenībā nav nekādu ne spoku, ne dievu, nekā, vienkārši ne eņģeļu, nekā nav, vienkārši tās visas ir manas projekcijas. Tā ir tikai mana psihe. Ok, tā ir zināma taisnība. Jo, ja tu gribi jautāt, vai eņģeļs ir kaut kāda fiziska būtne, tad atbildi ir nē. Viņš nepastāv ārpus apziņas līmeni. Bet tad ir trešais. Kad tu saproti, ka tas, ka tā mana apziņa producē šīs lietas, tas nav kaut kāds vardarbīgs process, kur es apkārtēju realitātei uzspiežu to, kas tur nav. Bet īstenībā es patiešām atpazīstu kaut ko īstu un pareizu, kas manā apziņā parādās kā šīs parādības un šīs īpatnības. Lūdzu, vienkārši, ka jūs ejat šo meditācijas ceļu, lūdzu, pievēršiet mazliet tam uzmanību. Pievēršat uzmanību, kā jūsu dvēselē notiek procesi, kas ir pāri par jums. Un šie procesi kaut ko ļoti patiesi mums var atklāt. Un īstenībā šie procesi iespējams ir īstāki, nekā mēs domājam. Tā garīgā pasaule ir pavisam noteikti īsta, lai gan, kā jau teicu sākumā, viņa nav fizikā. Jā, labi, es likšu punktu. Došu jums iespēju varbūt kādus jautājumus vēl pajautāt pie šīs ekstrēmi filozofiskās tēmas. Jā, droši. Jā. Jā, paldies par šo jautājumu. Es sacītu, ka brīvā griba, protams, ir atsevišķa filozofiska plaša tēma. Un es jums sacītu tā, ka tādi vienkāršoti priekšstati par brīvo gribu arī kristīgajā teoloģijā un jebkurā normālā filozofijā neiet cauri. Viņi neiztur nekādu kritiku. Proti tādā nozīmē, kā cilvēki kādreiz tā iedomājās, ka brīvā griba tas nozīmē, ka es vienkārši tagad daru, ko gribu vai ne, un tā tālāk turprojām. Jo tur ir ļoti daudz loģiski. Jautājumi, tur ir ļoti daudz tādi tīri praktiski, zinātniski jautājumi, kā tu to visu tur iedomājies un tā tālāk. Es domāju, ka mums ir ļoti no svara saprast, ko mēs saprotam un brīvo gribu. Un es domāju, tas nozīmē to, ka cilvēkam ir dota iespēja apzināties cēloņus, apdomāt, vēlreiz man jālieto šis vārds, apdomāt šos cēloņus. Un līdz ar to, jo vairāk es saprotu, kas manī notiek, jo plašāks man pavarās reakciju, un atbildes variantu lokas. Tas ir apmēram ļoti īsi, kā es saprotu, kas ir brīvā griba. Respektīvi, es vienmēr rīkošos saskaņā ar kaut kādiem motīviem, jo, jūs saprotat, tā ir tā filozofiski galvenā problēma. Galvenā problēma ir tāda. Gribēt nozīmē, ka tev ir kaut kāds motīvs kaut ko darīt. Un līdz ar to pēc definīcijas šo gribu nosaka motīvu klāpumu. Un šos motīvus tu normālos apstākļos neapzinies, kur nu vēl tu viņus kontrolētu, kā viņi ir tevi. Un tāpēc tur ir daudz, kā jau teicu, problēmas, bet es sacītu tā, ka redzi, nekur mēs, kā jau teicu, arī kristīgajā teoloģijā nevaram aizbēgt no tāda iedzienu kā Dieva providence, no tādas koncepcijas kā tas, ka jā, viss ir tā lielā avota rokās pēdējā konsekvencē. Bet tas, kas ir tā mūsu īpatnība vai šīs pasaules īpatnība, ka ne visas opcijas, kas ir Dieva prātā, viņas visas tur ir, ne visas opcijas tiek realizētas. Un tas ir tas interesanti. Ka faktiski, es domāju, nu, ja es gribat to atbildi, tas jautājums, kāpēc vispār pasaule pastāv, ir tieši tas brīvības jautājums. Tas ir tieši tas, ka Dievs ļauj mums piedalīties šajā spēlē.
Un kā tas notiek? Tas notiek tieši caur to, ka mēs atšķirībā varbūt no citiem radījumiem un, piemēram, no nedzīvām būtnēm, kur akmenim, nu, viņam, nu, kur tu viņu noliec vai kur tu viņu aizmet, tur viņš arī ir, vai ne? Mums kā cilvēkiem tas nav tik strikti definēts. Un tas nozīmē, ka mums šeit ir vērts būt un mums ir vērts iedzināties, jo no tā, ko mēs un cik daudz mēs domāsim un radoši domāsim un būsim pieslēgti vispār tām iespējām, kas mums ir dotas, jo vairāk mēs viņus apzināsimies, jo vairāk mēs viņiem varēsim iet līdzi. Bet jums ir taisnība, ka brīvība, cilvēka brīvība, kristietības izpratnē arī nav tāds absolūts dotums, bet drīzāk tas ir kaut kas, kas veidojās pakāpeniski tajā, ka cilvēks kļūst apzinīgāks, apzināties spējīgāk. Un līdz ar to, kā jau teicu, no visām tām opcijām, kas mums tiek piedāvātas, mēs varam kaut ko realizēt. Es to salīdzināšu ar drausmīgu primitīvu, piedodiet piemēru, ja, bet teiksim, nu, ja cilvēks jūt slāpes, viņam ir salīdzinot dažādas iespējas, kā viņš tās slāpes var mēģināt realizēt. Nu, teiksim, apmierināt, vai ne? Bet tās nav bezgalīgas. Es nevaru apmierināt savas slāpes vienkārši apguļoties tuksnes vidū un gaidošas kaut kuriem. Tāds nenotiek, ja. Tātad, respektīvi, tas logos noteiks opcijas. Dieva dotā kārtība noteiks vispār, kas ir iespējams, kādas ir opcijas. Ja es nedomāju, ja es nedzīvoju apzinātu dzīvi, esmu iegrimis vienkārši iekšā tajā visā, kas notiek, tad es ā, ir ūdens, es dzeru, tas ir viss skaidrs funkcionē, nekāda brīvība tur nav. Ja es ieskatos Dieva prātā, vai Dieva prāts mani atklājas, tas būtu varbūt vēl precīzāks formulējums, manī parādās šīs opcijas. Un tad, ko es izvēlos, nu tā ir tāda mistērija, tas ir tas stāsts, kā Dieva gars un Dieva doma manī tur to lēmumu pieņem, un tā ir mana dzīve, un jums ir liela taisnība, ka pēdējā nozīmē es varu savā ziņā tikai to apzināties un savā ziņā to vienkārši pieņemt un saprast, ka tas ir mans liktenis. Un, ja es esmu ticīgs cilvēks, ticēt, ka tas ir labi. Un mēs atcam atpakaļ pie tā paša vecā kristīgā formulējuma, ka tu paļaujies, ka Dievs tavā dzīvē darbojas, viņš visu dara labu, un pat, ja tev ir grūtības, viņš tev palīdzēs, un viņš tev vedīs uz priekšu. Tā jau ir viss tāpat valoda, un tā ir tā pieredze, ka šim seniem cilvēkam bija ļoti skaidra pieejama. Mums, kuriem ir tāda sajūta, ka pasaule ir bez loģikas, respektīvi, ka pasaule ir vienkārši matērija, kura nejauši danco, un tas nozīmē, ka te neviena nav, ja? Izņemot mani, nu tad tas ir drausmīgi. Bet šī te senā domāšana sacīja pagaid. Tu vispār tāpēc tikai esi, ka ir šī te doma un loģika, vai ne? Un jā, protams, viss, kas tev ir apkārt, ir gars, un kur nav gara, tur nav dzīvības, bet tur, kur viņš ir, tur esība ir. Un tajā pašā laikā tu esi viena no viņa izpausmē. Un tanī brīdī tu saproti, ne tikai es domāju, bet domā tas lielais, kurš mūs visus ir radījis un veidojis. Un pēkšies neesmu. Tas labi. Nē, bet jūs saprotat, vēlreiz, ja teiksim, arī tajā kvantu līmenī, tad, kad viņi runā par novērotāju, viņi runā bišķiņ par kaut ko mazliet citu, nekā mēs tā iedomājamies. Un otrs ir, ka, redziet, tā sajūta apmēram tāda, nu, es tagad negribu pats tur iebraukt tiešā, kas nav maz lauciņš īsti, bet tā sajūta apmēram tāda, ka tajā super mazajā līmenī ir patiešām tā, teiksim tā, tad, kad pneumā ir super maz, tad arī super maz viņai ir klāta šī loģika un īpašība. Un tur parādās pats, ka pēkšņi mēs tā kā nevaram noķert. Viņa tik maz tur ir gan tās enerģijas, gan tās loģikas, ka tur ir fluktuācija. Nu tā simbolis izpratas, man nosies droši vien kāds fizikas temperamentīgāks par šādu skaidrību, bet lai. Bet tik līdz, tā enerģija ir lielāka, tā skaidrība ir vēl lielāka. Ja? Un līdz ar to mēs saprotam, pēkšņi pasauli iegūst pilnību savu kārtību, un, teiksim, ikdienas līmenī Ņūtona fizika neviens nav atcēlis, un viņi darbojas absolūti perfekti. Es gribu pēc droši. Man tur nedaudz teologiskāks jautājums. Droši. Mēģināju par to domu, par to, ka viss ir
Es domāju, ka tas, ko mēs varētu sacīt, saukt par grēku, ir tas, ka mēs kā cilvēki šo Dieva prātu, Dieva loģiku neatpazīstam līdz galam, atpazīstam ļoti fragmentāri, un, kas ir tas trakākais mūsu prātā, mūsu galvā, noteiktos apstākļos, noteiktos gadījumos rodās ļoti nepilnīgs priekšstats par realitāti. Un tas ir saistīts atkal ar to pašu, vai ne, ka mēs jau, saprotat, nu kā jums pasaka, mēs jau esam būtnes procesā un ceļā, un tas nozīmē to, ka nu, neviens mēs neesam otrs dievs, un neviens mēs neaptveram visu realitāti kā tādu. Un līdz ar to mēs varam, redzēdami tikai fragmentu no tās realitātes, mēs varam nonākt viņa zināmā opozīcijā. Bet principā, es domāju, ka vārds grēks Bībeles izpratnē nozīmē to, ka mēs kaut kādu iemeslu dēļ pieņemam lēmumus, kuri nāk par sliktu mums un citiem. Un šie lēmumi tiek pieņemti tanī brīdī, kad mēs skatīdamies uz apkārtējo realitāti un atradamies ļoti ciešās savstarpējās attiecībās, mēs aizmirstam vai kaut kā vairs neredzam to lielo kontekstu un mēs izveidojam savas iluzorās mazās pasaulītes, kurām mēs ticam. Respektīvi, cilvēkam ir tendence aizstāt logosu ar savu kaut kādu tādu fikciju par to. Un ar to es gribu teikt, ka dziļumos mūsu psihe, viņa ir, kā Tertulians sacīja, dvēseli savos dziļumos ir kristieti. Respektīvi, dziļumos jau mūsu psihe vienalga nāk no tā logos, nekur mēs nevaram aizbēgt. Un viņš tur ir, un teiksim, kaut kādā nozīmē mēs neatklājam kaut ko pilnīgi citu nekā tas, kas mūs ir radījis un veidojis. Bet, lūk, jā, kaut kādos slāņos un kaut kādos līmeņos mēs varam būt ar kā lai pasaka, deformētu vai ierobežotu, neattīstītu šo iekšējo vīziju un skatījumu. Un tā vietā, lai mēs augtu, lai mēs atvērtos šai vīzijai, jo mēs visi esam nepilnīgi un mēs visi esam ceļā, mēs kaut kā noslēdzamies un mēs, teiksim, līdz ar to, kā jau teicu, nodaram postus un citiem. Tāpēc es sacītu, ka grēks manā izpratnē ir fragmentācija. Tas ir kaut kas, kur tas veselums netiek ieraudzīts un kur mēs esam kaut kādu iemeslu dēļ no viņa atdalīti, atrauti. Un tad tas izpaužās mūsu rīcībā. Jā, tu jā, droši. Man ir jāatprātās atlīdzināt, kad būtu. Nu. Man par brīvē, bet izmantojot fiziku, vai tas varētu būt tā, ka meditācijas loma ir tā kā savienotie trauki, respektīvi, lai mēģinātu likvidēt tos blokus, ko es arī radu, domājot, ka es varu ietekmēt pēc vairāk nekā varu, vai ka iztēlojoties lietas tā kā es mums iztēlojos mēģināt tā vietā. Savienoties ar to. Jā, savienoties. Jā. Es domāju, tas ir ļoti precīzs formulējums. Patiesībā, jo ko meditācija saka? Viņa saka tā, tev ir svarīgi tavu koncepciju par sevi, tavu, taiksim, norobežoto kaut kādu priekšstatu par sevi, atvērt iepratī tam, kas ir. Tam, kas ir ārpusē un tam, kas ir iekšpusē. Un tas, ko es ar šiedienas lekciju mēģināju pateikt, ir, ka tas, kas ir ārpusē un tas, kas ir iekšpusē, nav nemaz tik heterogēni, tas nav nemaz tik savādāks kaut kas. Tas ir, kā jūs teicāt, īstenībā savienotie trauki. Tikai, protams, manī, kā cilvēkā, ir vairāk tā spēja saprast tos procesus, nekā, teiksim, paši visi ir procesi. Un jā, es domāju, ka meditācija šādā nozīmē ir vingrināšanās, atvērt šo savu iekšējo pasauli. Bet kas ir ļoti interesanti, es tikai aizrādīšu jums vēl uz vienu lietu. Jūs taču zināt, ka latīņu valodā vārds meditācija nozīmē koncentrētas pārdomu. Un tāpēc, teiksim, es šeit redzētu vēl vienu ļoti svarīgu tiltu vispār. Proti, ka viena no kristīgajām garīgajām praksēm bija kā reizi paņemt kaut kādu tematu, vai vēl labāk kaut kādu svēto rakstu fragmentu, vai vēl labāk kaut kādu, nu, teiksim, ideju, kas izriet no šiem rakstiem. Un par to domāt. Tādā veidā savu domāšanu pieskaņojot tai realitātei, atverot tai realitātei. Jo es atdotu, ja es vienkārši pasaku sēdu un uztveru visu, kas ir, var gadīties, ka es vienalga to savus burgus baigi cītīgi uztveru un,
un viņos nostiprinos, vai ne? Tāpēc ik pa brīdim to burbuli ir vērts pārsist un saprast, ka tur ir kaut kāda realitāte, vai ne, apakšā. Un saskaņā kristiešu izpratni, teiksim, svētie raksti, viņi ir tik vērtīgi tieši tāpēc, ka viņi visu laiku plēš tos burbuļus vaļā, lai mēs redzam to, kas reāli ir, lai mēs esam vaigu vaigā ar Kristu. Lai ļoti sīkās detaļas neaizstājas priekšā tam būtiskajam saturam, kas ir. Lai nav tā, ka, teiksim, nu, manā dzīvē šobrīd kaut kas notiek, un es saku, pasaule ir bezjēdzīga, ja? Jo es tajā mazajā mikro līmenī nevaru uzreiz visu tur ieraudzīt. Tāpēc vērties vaļā. Labi, mīļie draugi, es domāju, mēs pameditēsim, un tad varbūt vēl kādi jautājumi būs individuāli.